Par nākamo valdības vadītāju partijām jāvienojas pašām. Tādu rīkojumu devis valsts prezidents Raimonds Vejonis un noteicis laiku, kurā tas jāizdara. Prezidents pieņēmis šādu lēmumu, jo nevienam no līdz šim izvirzītajiem ministru prezidenta amata kandidātiem nav izteikta vairākuma atbalsta parlamentā. Turpina Madara Līcīte. Valsts prezidents šorīt Rīgas pilī tikās ar diviem premjera amata kandidātiem Ārti Pabriku un Aldi Govzem, bet vakarpusē pie sarunu galda bija aicinājis uzreiz visus Saeimā ievēlēto partiju pārstāvjus. Neviena no partijām šobrīd nevar nodrošināt savam kandidātam vairākumu atbalstu. Nevienam no kandidātiem nav izteikta vairākuma parlamentā, tāpēc es šodien neizvirzīšu nevienu premjera kandidātu, bet es aicināju politiskās partijas turpināt diskusijas, lai meklētu kopsaucējus un piedāvātu vienu kandidātu, kuram būtu iespējas iegūt parlamenta vairākumu. Prezidents partijām devis nedēļu laiku, lai meklētu un vienotos par premjera amata kandidātu, un nākam pirmdien atkal tiksies ar partiju pārstāvjiem. Es neesmu savu kandidatūru atsaucis, bet vienlaikus, protams, ja pēkšņi parādīsies kāds jātnieks, Zelta zirgā, kurš ir gatavs visu šīs 6 vai 5 partijas pēkšņi apvienot un visi pateiks, ka viņš ir pats brīnišķīgākais premjera kandidāts. Es tikai būšu priecīgs šādu kandidātu atbalstīt. Aicinu visus politiķus, kas kaut kādu savu personisko argumentu dēļ ir novilkuši līnijas, kuras apgrūtina jebkādas iespējas, jebkādās formātos. Veidot valdību vai veidot sarunas par valdību, padomāt valstiski un atkāpties no šīm līnijām. Valsts prezidents Saeimā ievēlētās partijas mudināja vairāk savstarpēji sadarboties un meklēt kompromisus. Tas, ko prezidents mums teica, ka viņš šo lomu ļoti labi apzinās un viņš būs ļoti aktīvs valdības veidošanas procesā. Viņš aicināja domāt par Latviju jaunajā 100 gadē, kas, protams, ļoti patīk, mums visiem tas būtu jādara. Viņš teica, neceriet tie, kas domā, ka būs Saeimas ārkārtas vēlēšanas. Tāds nebūs, un visiem ir jāstrādā. Esat ievēlēts, saņēmuši tāds mandāti, ejiet un strādājiet. Protams, ka kaut kādā veidā līdz valdībai būs jānonāk. Es arī minēju, ka mēs vērosim to procesu, kādā tas notiks, un jaunā konservatīvā partija tad arī lems par savu dalību vai nepiedalīšanos šajā sarunās. Ir skaidrs saprotams, ka klātesošajām partijām kaut kas turpmāk ir darāms savādāk, lai pēc iespējas drīz panāktu rezultātu. Tā svarīgākā ziņa, kas ir no prezidenta, bija, ka par ārkārtas vēlēšanām kaut ko tādu nevar būt runas, jāstrādā esošām parlamentam, jāizveido valdību, kur ir rīcības spēja. Mēs esam gatavi. Vējons no politiķiem sagaida aktīvu rīcību, izdzīšot priekšlikumus iespējamajam ministru prezidenta amata kandidātam, kam būtu atbalsts parlamentā. Prezidents paud, ka pašlaik nepieciešams izveidot ilgstoši darboties spējīgu valdību. Esošajā situācijā nevar izslēgt variantu, ka premjera amatam tiks izvirzīts kāds kompromisa kandidāts, par kuru partijas spēj vienoties. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.